Bet Lielbritānijā jau rīt kronēs karali Čārlza III. Briti un turisti no visas pasaules arī gatavojas svinībām ne tikai klātienē un pie televizoriem, bet arī dodas uz dažādiem pasākumiem un pilsētas piknikiem. Vēl līdz tam latvieši Londonā pulcējās pie balti klātiem galdiem, lai ar kopīgu sadziedāšanos nosvinētu Latvijas neatkarības atjaunošanas dienu. No Lielbritānijas turpina Ilze Kalve. Londonas Daugavas Vanagu fonda nama zālē jau laicīgi tiek klāti balti galdauti un uzstādīts ekrāns dziesmu vārdiem. Tikmēr pagrabstāvā tiek mērītas sienas, jo tur drīzumā būs skatāma vietējo latviešu mākslinieku izstāde. Cerams, ka mēs visu pabeigsim organizēt un kārtot un pārkārtot līdz maija beigām. Un jūnija sākumā aicināsim skatītājus uz šo izstādi. Izstādē piedalīsies 7 mākslinieki, būs fotogrāfijas, būs abstraktās gleznas, būs daži portreti un iespējams, ka būs arī skulptūras. Tikmēr citā telpā beigušies latviešu valodas kursi un pie balti klātā galda var sēsties arī tie, kuri latviešu valodu vēl tikai mācās. Mani sauc Mātiņš Pūnaks. Es nerunāju latviski labi, es runāju angliski. Paldies! Mani vecvecāki no tēva puses bija latvieši. Viņi ieradās apvienotajā karalistē pēc otrā pasaules kara kā bēgļi. Es šeit uzaugu latviskā ģimenē. 4. maijs viņiem bija ļoti svarīga diena. Atceros, ka biju mazs bērns tolaik. Visa ģimenē bija ļoti priecīgi. Zvanīja viens otram, uzreiz domāja, kā sazināties ar to ģimenes daļu, kas dzīvoja Latvijā. Varbūt doties uz Latviju. Straight away talking about was there a possibility to then start contacting our family in Latvia, maybe go over to Latvia. Ik stundas, ik brīdi, labās. Pēc īsas Londonas latviešu kora diriģentes uzrunas un kopīgas Latvijas himnas nodziedāšanas svinēšana var sākties, dziedāšanai mijoties ar sarunām un līdzpaņemto gardumu baudīšanu. Jo gribējās kaut kā to kopības sajust ar latviešiem Londonā un jā, ir prieks priekšai būt. Man Londonā ir tāds ļoti dinamisks darbs. Es strādāju ar māksliniekiem no visas pasaules. Līdz ar to tā iespēja, varbūt satikt latviešus, ir tā kā retāk iespējama, bet tas darbs ir tik dinamisks, ka tu tā kā līdz tam neaizdomājies, jo bieži arī ir iespēja būt Rīgā mājās, kur es tāds par mājām. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Londonas, Lielbritānijā.